Šovakar turpinām stāstīt par cilvēkiem novados un galvaspilsētā, gatavojoties LTV diskusijai lielais jautājums par reģionālo attīstību, kas ētirā būs 23. aprīlī. Neraugoties uz daudzviet nabadzīgo dzīvi reģionos, neviena jauna ģimene tomēr apzināti pamet Rīgu un izvēlas dzīvot laukos. Šādu lēmumu pirms dažiem gadiem pieņēma arī Gavaru ģimene. Stāsta Dacis Tirāne. Mājas mežloki var atrast pēc šādas ļoti priecīgas pastkastītes. Vietēji iedzīvotāji parasti tādas netaisa. Īpaķi no pilsētas. Tā par viņiem saka daži vietējie. Juris nāk no Jēkabpils, taču pēc studijām Rīgā, tāpat kā daudzi citi palika galvaspilsētā. Darbs, ģimene, it kā nodrošināta dzīve, bet kaut kā pietrūkst. Kāreiz tad mēs ar sievu bijām aprecējušies jau pirms 5 gadiem. Un jauna ģimene, viss jauns, viss tur darbs, visi strādā, viss tik kā ārēji labi. Bet tad diezgan strauji tāds nāca pie tādas atziņas, ka nu kā tad tā 7:00 no rīta katrs uz savu aiziet, 7:00 ar visiem sastrēgumiem atpakaļ. Pat kā kaimiņi, principā kā kaimiņi dzīvo dzīvoklī, kā kaimiņi bez sienas. Lai mainītu apstākļus, ģimene aizbrauc dzīvot uz ārzemēm. Tur pabija aptuveni pusotru gadu. Ienākumi lielāki, tomēr situācija tā pati. Tu tā kā nu, dzīvo svešu dzīvi. Jā, it kā varbūt no sākuma tos vārdus nevarēja tai sajūtai atrast, bet tu dzīvo svešu dzīvi. Lēmums pārvākties uz laukiem bija ātrs un negaidīts. Vārkavas novadā bija radinieku atstātas zeme un nekā cita. Tikai mežmalā krūmos ieaugušas drupas. Lūk šajā fotogrāfijā redzams, kur ģimene ielikus pamatus jaunajai mājai. Pilsētniekiem apgūtu dažādas laukos nepieciešamas prasmes palīdzēja kaimiņi. Naudu Juris sāka pelnīt ar grozu pīšanu, bet nākotnē to domā darīt ar bitēm. Vajadzības sarukušas. Ziemas darbs tas vairāk ir, rudens ziemas darbs. Tagad kā saule ārā, es vairs tā nevaru. Un tad kā pats par sevi saprotams, pirms pagājušu gadu nāca tāds, nu ko tā vēl tādu, nu tā kā laukos lopus vajaga. Tur govis, tur kas un ko, un viss tur kā, te nē, kaut kā nē. Bites tā kā arī skaitās mums lopi, domāts darīts. Un tad uzzināju, ka te kolhoza laikos vesela drāva bija. Un es tagad viņu tā kā mēģināšu, bet līdz tam biti tikai zināju no multfilmas Bite Maija. Nu jā, vēl atspaids, kas ir, ka nu, mežs ir savs kaut kādi tur 2 hektāri tepat pie mājas blakus. Un tad daudz ko viss smalka apkura, viss tas tāds atkrīt kā izdevumi. Nekā, mēs jau no sākuma arī kādi būs tie izdevumi tādi, lai nu, kaut ko jau nevar tā kurāt, tā mēs ties iekšā. Nu, tā principā ir tā, ka izdevumi salīdzinot ar Rīgas laiku ir nu, tā apgriezti, nu, ka arī līdz ar to arī tos ieņēmumus tik diži nevajaga. Daudz paziņas joprojām nesaprot un gaida, kad ģimene atgriezīsies pilsētā. Uz jautājumu, vai nav uztraukums par bērnu izglītošanu un veselības aprūpi, Juris saka, Vārkavā skola ir. Gribētu varbūt tikai vairāk kaimiņu. Viņš negaida, kad kāds viņam kaut ko dos. Galvenais, ko tu pats var izdarīt, saka Juris. Nav jau tā, ka labi tur viss tur ļoti saldi un skaisti ir un tā, bet ja tu sevi iekšā, nu, priekš sevis tīri, nevis ka citiem, cik mums te labi, cik mums te skaisti, kā mums tur viegli ir, bet ja tu sevi iekšā to atrodi, ka tev ir labi, nu, tad arī jebkur tas var īstenībā. Nav jau tā, ka jā, tur pilsētā slikti vai ko tur ir. Jā, ja tur iekšējais ir tāds, ka labi, nu, tad tas arī ir. Nu, mums tur nebija labi. Gavaru ģimenē tikko kā piedzims otrs bērniņš. Sieva Džeina zīdaini auklē mājās, tāpēc filmēšanā nepiedalās. Līdz ar pārvākšanos uz laukiem, Juris ieguvs iekšēju mieru. To, ko daudz cilvēku meklē un neatrod pat visu mūžu. Dacis Tirāne, Raivo Freimans, Latvijas televīzija.